Mani sauc Oskars. Šajā video izstāstīsim par e-tvinningu projektu vērtēšanas kritērijiem. Edita, pirms mēs ejam tādā detalizācijā par tiem pieciem e-tvinningu projektu kritērijiem, vai tu vari mazliet izstāstīt, kāpēc vispār svarīgi runāt par vērtēšanas kritērijiem, īpaši e-tvinningu projektu kontekstā? Vērtēšanas kritērija definē nu, tādu kvalitātes mērauklu lietas, uz kurām mēs fokusējamies, kuras gribam redzēt katrā projektā. Un patiesībā, īstenojot šos kritērijus, mēs varam ar lielāku vai mazāku pārliecību, bet teikt, ka īstenotais projekts ir bijis labs. Tad es, ja es pareizi saprotu, tad katra kritērija īstenošana nav uzskatām par pašmērķi. Mēs to izmantojam vienkārši kā vadlīnijas vai tādu ceļa karti, kas var palīdzēt mums tikt pie pēc iespējas labāka gala rezultātu. Un ir pieņemami, ja kāds no tiem kritērijiem šajā projektā, ko es īstenoju, ir tikai pieminēts, vai mazliet ar šo ir strādāts, tas nenozīmē, ka automātiski gala rezultāts nebūs kvalitatīvs. Jā, tieši tā. Un katrā projektā var būt arī unikāls savas kvalitātes, kas kritērijos nav apskatīts, jo šie kritēriji atklāja nu, tādas galvenās lietas, uz kurām šobrīd vērtējot e-tvinningu projektus fokusējas Eiropā un arī Latvijā. Tad tie kritēri izstrādāt, izmantojot arī Eiropas vadlīnijas par to, ko tur saprot ar kvalitatīvu projektu. Jā, kritēri ir saistīti ar Eiropas projektu vērtēšanas kritērijiem, un tie ir tie paši kritēri, kas tiks izmantot arī vērtējot projektus Eiropas mērogā. Šie kritēriji ik pa laikam mazliet mainās, mēs tos pielāgojam arī Latvijas skolotāju projektiem un vajadzībām, un balstoties uz šiem kritērijiem organizējam arī atbalsta pasākumus skolotājiem, veidojam metodiskos materiālus, lai palīdzētu šīs lietas darīt labāk. Nu, man personīgi šķiet, ka pirms vispār kaut ko sāk darīt, ir ļoti svarīgi zināt, kāda ir laba izcila snieguma kritērija. Un taisot projektu, droši vien, ir svarīgi par šo arī domāt. Varbūt tu vari izstāstīt par to pirmo kritēriju. Un pirmais kritērijs, par ko tu, Oskar, jautā, ir skolēnu iesaisti un pedagoģiskie jauninājumi. Šajā kritērijā tas, ko projektos meklējam, ir vai skolēni ir darbojušies radoši un cik lielā mērā skolēni ir iesaistījušies projekta idejas īstenošanā. Tad, kad tu lieto jēdzienu radoši, nu, tas parasti saistās ar kaut ko lielu, sarežģītu, bieži vien cilvēki paši saka, ka viņi nav radoši un neko jaunu nevar izdomāt. Tu vari mazliet pakomentēt, kas e-tvinningu projektu kontekstā tiek saprasts ar jēdzienu radoši, vai tam ir jābūt kaut kam ļoti, ļoti lielam un tādam smagam, vai tas ir kaut kas cits? Tas, ko mēs meklējam, ir, vai skolēni ir veikuši augstākā izziņas līmeņa uzdevumus, tātad vai viņi ir radījuši jaunu saturu, vai viņi ir formulējuši savus viedokļus, vai viņi ir izvērtējuši viens otru darbu un paveikto kopumā. Tas nozīmē, ka nevienmēr tam ir jābūt kaut kam ļoti taustāmam, rokās paņemamam, kā gala rezultātam. Tas varētu būt kaut kas, ko es esmu iemācījies, izdarījis, bet nu, tikai izmantojot, pieliekot domāšanas piepūli un kaut ko radījis, vai es pareizi saprotu? Jā, tieši tā. Tas varbūt arī viedoklis, savs personīgais viedoklis, ko tu esi projekta laikā noformulējis vai paradums, kurš ir mainīts projekta ietekmes rezultātā. Bet tā ir tāda nu, dziļāks izziņas process. Un pie šī pirmā kritērija tu minēji arī, ka ir svarīgi, ka skolēni tiek iesaistīti projekta idejas attīstīšanā un virzīšanā. Un man šķiet, ka viens no tiem izaicinājumiem, domājot par projektiem, varētu būt tas, ka skolotāji lielu daļu atbildības paņem uz sevi un skolēns tā kā atstāja otrajā plānā kā izpildītājs. Vai tas varētu būt viens no izaicinājumiem, un ja jā, ko tu ieteiktu ar šo darīt? Īstenot šo kritēriju? Faktiski ir tā, ka ļoti grūti ir pašā sākumā, kad skolēniem nav pieredzes ar šādu projektu īstenošanu, viņiem ir vajadzīgs lielāks atbalsts, lai viņi saprastu, kā lietas notiek. Bet tajā brīdī, kad skolēniem šie pieredze ir, kad viņi jau piedalījušies vienā projektā, ar vien vairāk un vairāk atbildību iespējams atdot viņiem pašiem. Un tas arī ir jādara, jo ar šādu plānošanas palīdzību skolēni mācās arī strādāt patstāvīgi, arī paši mācīties patstāvīgi. Nu, tas ir būtībā pamatā tādai pašvadītam mācīšanās procesam. Ka es saprotu, kā es mācos, es spēju plānot, kā es mācos, es izvērtēju to, ko es esmu iemācījies. Un tāpat arī par projektiem.
Tad, kad mēs runājam par mācību projektiem, skaidrs, ka mēs gribētu, lai viņi kļūst par tādu ikdienas mācību procesu daļu, nevis kaut kādu ārēju tādu ekstra lietu, ko dara kaut kad. Un viens no Edvinīga projekta vērtēšanas kritērijiem ir tā sasaista ar mācību saturu. Vai tu vari mazliet pakomentēt, kāds būtu labs izpildījums labam projektam saistībā ar mācību saturu? Jā, mēs skatāmies uz to, lai projektā notiktu skolotāju sadarbība vai būtu iesaistīti vairāki mācību priekšmeti. Noteikti ir svarīgi tas, vai tiek veikta regulāra izvērtēšana par to, ko skolēni un cik lielā mērā ir projekta ietvaros apguvuši. Un vēl viena lieta – mēs gribam, lai Edvinīg projekti notiek mācību procesā, jo sevišķi tad, kad Edvinīg aktivitāte sākās vairāk kā 10 gadus atpakaļ, skolotāji ļoti bieži uz to skatījās kā uz tādu papildus lietu, ko viņi kopā ar izredzēto skolēnu grupām darīja ārpus mācību stundu laika, nu tādā iedomātā laikā, kas parasti nav ne skolēniem, ne skolotājiem. Un tas nav tas smērķis Edvinīga projektiem. Edvinīga projekti ir paredzēti kā daļa no mācību procesa, kā mācību aktivitāte, kuras skolotāji izmanto, lai skolēni mācītos to, kas viņiem ir standartā un skolotāja izvēlētajā programmā plānots apgūt. Tu minēji šo starppriekšmetu saikni, ka tā ir ļoti būtiska, bet var mazliet detalizētāk pakomentēt, ko, kā izpaustos Edvinīga projektā laba, efektīva starppriekšmetu saikni, ko tu ar to saproti? Nu, tas pirmais solis jau ir plānošanas daļā, kur es saprotu, kas ir tas mācības saturs, ko skolēns apgūs vienā, ko otrā mācību priekšmetā, kas ir tas kopīgais gala produkts, kur sadarbojoties šajos mācību priekšmetos un apgūstot plānoto skolēni var izveidot. Saprotu, kā planveidīgi sadarbojoties ar skolotāju, mēs projektu arī īstenosim. Jo tas, kam es personīgi neticu, ka, teiksim, tad, ja es vienā projektā izmantoju kaut ko drusciņu no cita mācību priekšmeta, tā, manuprāt, nav efektīva starppriekšmetu saikne. Tas, kas man būtu, ko es darītu, ja man būtu jāveido šāds projekts, es visticamāk skatītos, kāds ir reālais saturs, kas man jāiemāca skolēniem manā priekšmetā, tad skatītos, kas ir jāiemāca citā priekšmetā vai tajā skolā, ar kuru es gribu sadarboties konkrētā priekšmetā, un tad mēģinātu atrast reālas paralēles. Jo bieži vien šo starppriekšmetu saikni pārprot, mēs vienkārši mehāniski saliekam divas lietas kopā, kuras īsti organiski nedzīvo, un to mēs saucam par starppriekšmetu saikni, jo skolotāji domā, ka tas obligāti ir vajadzīgs. Vai tev būtu kāds ieteikums, ko man darīt tad, ja es pēkšņi neredzu, kā mana brīnišķīgā ideja vai man skolēnu radītā lieliskā ideja neiet kopā uzreiz ar citu mācību priekšmetu saturu? Vai tad tam projektam nebūtu jēga? Noteikti būtu, bet es pieminēšu tādus mācību priekšmetus, kas parasti ļoti organiski saslēdzās ar Edvinīga projektiem. Tad viena lieta Edvinīga projekta notiek tiešsaistē, Edvinīga aktivitātes notiek elektroniski, un līdz ar to informātika ir viens mācību priekšmets, kas ļoti bieži palīdz un atbalsta skolēniem gan apgūstot jaunas tehnoloģiskās prasmes, kas ir nepieciešamas, gan arī nodrošinot varbūt kādus procesus, kuriem jānotiek tiešsaistē un izstrādājot kādus gala produktus projektiem. Un otra priekšmetu grupa ir svešvalodas, jo Edvinīga projekti var notikt vietējā mērogā, bet var notikt arī starptautiski. Un līdz ar to skolēniem ir būtiski, ka viņiem ir gan vārdu krājums nepieciešamais, gan spēja pietiekam labā līmenī komunicēt par tām izvēlētajām tēmām ar sadarbības partneriem citās valstīs vai šeit pat Latvijā citās valodās, jo mums arī ir skolas, kas runā dažādās valodās vai varbūt projekti, kuros tas tieši ir akcentēts, ka mēs organizējam vietējo, bet valoda ir cita izvēlē. Un iereiz Edvinīga projekta notiek tiešsaistē un ir iesaistīts vairāk partneru skolas, tad droši vien viens no kritērijiem būtu saistīts arī ar to, kā mēs sadarbojamies projekta idejas īstenošanā ar savu partneru organizāciju un tiem skolēniem, kas ir mūsu sadarbības partneri. Vai tā tas ir? Jā, un šis ir
ļoti liels un ļoti svarīgs kritērijs Edvinīga projektu vērtēšanā, jo šī sadarbība ir tas, kas piedod to vislielāko papildus vērtību Edvinīga projektiem. Mums ir iespēja iepazīties, mums ir iespēja kopīgi strādāt pie šīta rezultāta, un procesā mēs apgūstam arī dažādas prasmes, jo minētās valodas tehnoloģija lietošana, komandu būvēšana, līderība, kas nāk līdzi komplektā sadarbībai. Un tas, kas ir būtiski šajā kritērijā, uz ko mēs skatāmies, ir vai skolēni sadarbojas tiešām kopīga mērķa sasniegšanai, vai ir sasniegts tāds gala produkts, kurā mēs redzam visu ieguldījumu, bet reiz arī tas nav tā, ka katrs ir izstrādājis tikai kādu fragmentu no šī projekta, bet ka viņi tiešām ir strādājuši kopīgi pie šī kopīgā gala produkta. Un vēl viena lieta, uz kam mēs pievēršam uzmanību, vai ir veiksmīgi izmantotas starpskolas sadarbības iespējas, tas varētu būt lokācijas iespējas, teiksim, ka mēs zinām, sadarbojamies ar kādu konkrētu valsti, kurā nu, ir kādas specifiskas lietas, kas mūs interesē un izmantojam šo informāciju. Vai varētu būt situācija, kur viena sadarbības partneri ir eksperti kādā vienā tēmā, otra ir kādā otrā tēmā. Iespējams, tā ir sadarbība, kur kādā valstī ir pieejami nu, kāds muzejs, kuru mēs noteikti gribam apskatīt, vai dabas parks, kurā mēs gribam, no kura mēs gribam ievākt informāciju un izmantot projektā. Nu, tātad par to, ka tiek domāts par jēgu tam, ka mums ir piesaistīts šis citus skolas partneris. Mm. Tu jau mazliet to minēji, bet man liekas, ka ļoti svarīgi uzsvērt to, ka tā sadarbība ir tāda, kur tas gala rezultāts top abām pusēm vienlīdz lielā mērā iesaistoties, ka nevis es kaut ko izdaru kā partneru organizācija, tava skola un skolēni kaut ko izdara, un tad mēs to sastiķējam kopā un saucam to par labu sadarbību. Bet tādā ziņā, ka mēs domājam arī īstenībā projektu plānošanas posmā, kādā veidā skolēni savstarpēji iesaistīsies un kas būs tas kopējais gala rezultāts kopīgi arī radīts. Man liekas, ka šis ir ārkārtīgi svarīgi. Jo bieži vien tā sadarbība notiek tieši tā, ka katrs izdara kaut ko savu, saliek kopā un mums saucās sadarbības projekts. Tad tai sadarbībai arī parādās papildus pievienotā vērtība. Bet saistībā ar informācijas komunikācijas tehnoloģijām, ja reiz šie projekti notiek attālināti un netiek paredzēta partneru klātienes tikšanās, vai par šo ir kaut kāda nosacījuma, kas ir jāņem vērā, lai izpildītos vērtēšanas kritēriju? Viena lieta, kas ir ļoti būtiski, ir, ka tie izvēlētie risinājumi ir tiešām piemērotai skolēnu auditorijai, ka, teiksim, nav izmantot risinājumi, kuriem ir vecuma ierobežojumi, kas neatbilst auditorijai. Otrs ir, ka tie ir rīki, un šos rīks patiešām izmanto skolēni, nevis tikai skolotājs ir izveidojis prezentāciju, un tad skolēni pasīvi viņi skatās, bet skolēni paši iesaistās prezentācijas veidošanā vai citu risinājumu izstrādāšanā. Tad tas, kas ir arī būtiski Edvinīga projekti, kā jau mēs runājam, noris tiešsaistē, un līdz ar to ir vajadzīga viena platforma, kurā šīs aktivitātes ir apkopotas un ērti visiem pieejamas. Mēs skatāmies arī uz to, vai šāda platforma ir kā tā tiek izmantota. Un nemazāk svarīgi ir arī aspekti par drošības ievērošanu tiešsaistē, tad vai skolēni vispār ir informēti par lietām, kuras viņi var, kuras varbūt nevajadzētu darīt, un šeit arī etiķete, jeb netiķete par to, kā mēs sadarbojamies tiešsaistē, vai šī izpratne ir, vai ir vienošanās par to, kas, kuras lietas ir pieņemamas, kuras lietas attiecīgi nav pieņemamas. Un visbeidzot arī autortiesības, kuru ievērošanai mēs pievēršam uzmanību, un šeit jāmin ne tikai to darbu un materiālu autortiesības, kurus mēs izmantojam, bet arī pašu skolēnu autortiesības, vai viņi tā kā norāda, ka viņi ir savu darbu autori, un attiecīgi, ja viņi izmanto citu autoru radīto saturu, vai viņi norāda, kas ir šo darbu autoru, un vai viņi ir pārliecinājušies, ka viņiem ir atļauja šo saturu izmantot. Pie kritērija par informācijas komunikācijas tehnoloģiju lietojumiem, man šķiet, ka viens no ļoti būtiskiem aspektiem, ko papildus ir jāuzsver, ir saistīts ar vecākiem, jo jāreiz ir iesaistīti skolēni, un lielākoties viņi ir nepilngadīgi, un šie Edvinīga projekti paredz, ka
ka lietas notiek attālināti, tur ir fotografēšana, tur ir video filmēšana, kur varētu būt parādīti skolēni. Ir svarīgi arī ar vecākiem par šo sarunāties un informēt viņus. Vai tur ir kāds aspekts, kas noteikti būtu jāņem vērā? Lai īstenotu ētvinīgu projektus, būtu ļoti labi par šo projektu informēt vecākus un arī pārliecināties, ka vecāks ir piekritis savu skolēnu, ja tas ir nepieciešams fotogrāfiju, darbu publicēšanai, tiešsaistē. Un, ja mums ir plānots tos darbus padarīt arī publiski pieejams, tad noteikti arī atļaujai, ka drīkst to darīt. Skolām mēdz būt šis punkts iestrādāts jau līgumā ar vecāku, bet mēs iesakām informēt vecākus tomēr par projektu sākumu, par projektu saturu un saņemt atļauju katram atsevišķajam projektam. Tad obligāti atsevišķa atļauja no vecākiem nebūtu nepieciešama, ja skolai jau šādu vienošanās ar vecākiem ir noslēgta. Jā, svarīgi ir zināt, vai šāda vienošanās ir iekļautā līgumā vai kādā citā formā ar vecākiem, un ja tādas nav, tad noteikti ir jāparūpēs, lai šī atļauja ir, vai attiecīgi, ja mums tāda atļauja nav, tad mēs nedrīkstam publicēt skolēnu bildes un arī skolēnu darbus tiešsaistē un padarīt viņus publiski pieejams, tad šo projektu ir jāplāno citādi. Un man šķiet arī būtiski, ka teiksim, tajos projektos tie IKT rīki ir izvēlēti tādi, nevis es rādu visu, ko vien mēs varam lietot, bet mēs izvēlamies vienu, dažus rīkus, kas tiešām pilda to mērķi, kamdēļ tas projekts vispār tiek īstenots. Nevis, lai parādītu, ka mēs zinām ļoti daudz dažādas iespējas un visas mēs mācāmies, bet tādā ziņā iedrošinot savu, nu arī skolotājus pamēģināt kaut kādas lietas, atdot atbildību skolēniem, jo rīkiem viņi prot darboties. Līdz ar to tas, man liekas, arī ir svarīgs aspekts, kam pievērst uzmanību. IKT rīku izmantošana projekta īstenošanai, nevis projektu organizēšana IKT rīku izmantošanai. Tieši tā. Un tas piektais kritērijs, kas man personīgi pašam šķiet varbūt pat visbūtiskākais, ir tās par projektu rezultātu un par radīto ietekmi, kas visticamāk nav tikai tā ietekme, ko tas atstāj uz partneru organizācijām, bet tiek runāts par mazliet plašāku projektu ietekmi vietējā kopienā, plašākā sabiedrībā, kas šeit tiek saprasts ar izcilu sniegumu. Nu, pirmais, ko mēs skatāmies, vai tās aktivitātes, kas ir īstenotas projektā, vispār ved uz to plānoto rezultātu, tad vai ir sasniegts tas plānotais gala produkts. Mēs skatāmies arī uz to, vai skolēni ir veikuši izvērtējumu un vai ir izdarījuši secinājumus par paveikto. Un visbeidzot, kā jau tu pieminēji, mēs skatāmies uz to, vai šim projekta gala produktam ir kāda paliekoša vērtība, tā varētu būt plašāka pozitīva ietekme, tas varētu būt pats projekta plāns, kurš ir unikāls un ideja ir jauna, un mēs varam to izplatīt tālāk ētvinīgi kopienā skolotājiem, kur arī līdzīgu ideju grib īstenot. Nu tātad, jā, par to, vai tam ir papildus kāda pievienotā vērtība. Runājot par projekta vērtēšanas kritērijiem, mēs abi īstenībā daudz esam lietojuši jēdzienu gala produkts un lielu uzsvaru liekot uz šo, un tas vienmēr saistās ar kaut ko ļoti taustāmu, rokās paņemamu, un bieži vien resursi ir ierobežot, laiks ir ierobežots un neko tādu nevar izdarīt. Vai tu var iedot arī kādus piemērus, nu kas varētu būt efektīvā, labā ētvinīga projektā tas gala rezultāts? Vai tas ir tas, ko es saprotu ar taustām lietu vai tomēr kaut kas plašāks? Nu, tātad gala produkts patiesībā var būt dažādās formās. Viena no tām formām, protams, ir taustām forma, bet tāpat laikā tā var būt paradumu maiņa, tas var būt pasākums, ko skolēni ir organizējuši. Tātad tas ir nu, patiesībā tāds kopīgs iznākums, kur mēs varam izmērīt, tas ir. Vai nav noticis, tas ir, vai nav īstenojies projekta ietvaros. Jo man šķiet ļoti būtiski tas, ka tu piemini to izmērāmību, ka tam ir jābūt kaut kam tādam, par ko gala rezultātā mēs varam pārliecināties. Jo bieži vien varētu būt projekta mērķis arī attīstīt kādu konkrētu prasmi, kas arī varētu būt gala rezultāts, bet ja nevar pārliecināties, ka tiešām šī projekta ietvaros skolēni un skolotāji šo ir apguvuši, tad visticamāk tas nebūs labs gala produkts, tad ir jādomā par kaut ko citu. Un līdz ar to arī tā plānošana ir ārkārtīgi svarīgi. Par gala produktu domāt jau pirms mēs sākām savu projektu īstenot tieši tajā plānošanas etapā. Tieši tā. Un atcerēties, ka vislabāk ir tāds gala produkts, ko varēs kāds izmantot arī pēc projekta. Personīgi, ja plānot projektu, droši vien šis ir tas, ar ko es arī noteikti sāku, mēģinot saprast, kas ir tas gala rezultāts un kādu vēl plašāku ietekmi, varbūt kādu problēmu mēs varam atrisināt ar šo konkrēto inovāciju, ko mēs radam projektu ietvaros, tas man būtu vissvarīgākais.
Tas arī ir ļoti svarīgs motivators skolēniem pašiem, ka viņi redz, ka tam, ko viņi ir paveikuši, ir ietekme, un tas ir arī pamatojums izstrādāt ieguldīties patiešām, lai izstrādātu kvalitatīvāku gala produktu, jo es zinu, ka kādam tas būs nepieciešams, tad, kad tas būs gatavs, kāds to lietos, un vērtēs procesā. Nu, jā. Mm. Tad mēģinot apkopot to, ko mēs tikko runājam par šiem pieciem kritērijiem, un tu lūdzu labo mani, ja es kļūdos. Tad pirmā lieta, kam mēs pievēršam uzmanību, ir tas, vai skolēni tiek iesaistīti projekts idejas īstenošanā, respektīvi plānošanas procesā, un ka viņi ir tie, kas ideju virza uz rezultātu, ka mācību projekti, etvinīgi projekti tiek izmantot kā daļa no mācību satura, respektīvi kā metode, ko mēs lietojam tā satura apgūšanai, ka skolēniem pēc standarta ir apgūst. Mēs skatāmies par to, vai partneru organizācijas kopīgi rada to gala rezultātu un skolēni vienlīdz lielā mērā tiek iesaistīti gala rezultāta izstrādāšanā, par to, vai informācijas komunikācijas tehnoloģijas ir pielāgotas vecuma posmiem ievērotas autortiesības un sasniedz vēlamo rezultātu, un tas lietojums ir efektīvs. Un pēdējā lieta par to, ka tas rada plašāku ietekmi ne tikai uz tiem cilvēkiem, kuri piedalās konkrēt projektā skolēni un skolotāji, bet tas rada pozitīvas, paliekošas pārmaiņas vietējā kopienā, un tas rezultāts ir citiem lietojams. Vai pareizi? Jā, paldies, Oskar. Paldies, Edita.